Lai būtu veseli, ir nepieciešama stratēģija, soli pa solim. Pirmais solis ir tikt galā ar saviem neironu procesiem, atbrīvoties no negatīvā un no bailēm, aktivizēt pozitīvos neironus. Otrs solis ir labs garstāvoklis, apmierinātība ar dzīvi. Labais garstāvoklis ir atkarīgs no hormoniem, tas izstrādājas smadzenēs. Ja? Piemēram, serotonīns ir 80% no organisma spējām, un ja tā trūkst, tad velk uz saldumiem, rodās bailes, izklaidība, depresija. Trešais solis ir enerģija. Tā atrodas mitohondrijā, muskuļu audos. Lai tie darbotos, mums vajag magniju, jo 30% no magnija rezervēm atrodas tieši mitohondrijā. Kam vēl jāpievērš uzmanība? Ļoti svarīgs ir zarnu trakts, ko zinātnieki sauc par mūsu otrajām smadzenēm, kas ir autonomas un vispār nav ietekmējamas ar galvas smadzenēm. Tas ir ļoti interesanti, starp citu to var novērot situācijā, kad ir apēsts kaut kāds nesvaigs produkts, sākas vēmšana vai caureja, un tas nav galvā pieņemts lēmums, ka tagad jāiet izvemties. Ja? Galvas smadzenes pieslēdz tikai pēc tam un saprot, ka ir notikusi saindēšanās. Un zarnu traktam vienmēr jābūt tīram, jo tas izstrādā daudz hormonus un neiromediatorus. Vēl jāpievērš ļoti liela nozīme ir fermentiem. Tā ir mūsu dzīve, tie sadala mūsu ēdienu, un tieši tie no mūsu apēstā ēdiena paņem visas labās vielas. Ja ferments nenostrādā, organismā pūst apēstais ēdiens. Un apstrādājot ēdienu, mēs iznīcinām fermentus, jo tie pazūd pie 60 grādiem. Tāpēc nevajadzētu ļoti aizrauties ar garšīgajiem konservējumiem. Un ļoti būtiski, varbūt pat viens no svarīgākajiem punktiem ir ūdens. Visi organisma procesi notiek ūdenī. Ar gadiem ūdens organismā samazinās. Organisms izžūst un zaudē savu elastību. Tāpēc jābūt patstāvīgai ūdens piegādei, kas izvada no organisma toksīnus. Vispār cilvēki neprot dzert pareizu ūdeni un pareizā laikā. Bet kas notiek, ja ir par maz ūdens? Biezinās asinis, palielinās arteriālais spiediens, samazinās skābeklis šūnās, neizvadās toksīni. Ūdens mazgā mūsu ķermeni, un tam ir jābūt siltam, tīram, viegli sārmainam un dzīvam. Tas ir galvenais veselības priekšnoteikums.